Я просто пришел сюда не говорить, а показывать плакат. Не спорить, кто знает латышский, кто не знает латышский. Я не пришел раздельно обсуждал. Я лучше. Пару наших. Порыщи, я. Tikai nedrīkst huligānu. Viņa priekšā. Tur mani skolotāji visi. Nu tad. Ko tu teici? Jā, nu nāc pie mums. Nāks, jā, būs tūlītās arī savas priekšā. Mūsējies valsts. Un, ko es jums teicu, es tās tikai ir viens prasīgs vīrs. Jānis Vucārs teica autobusā, ja, no Zaļienas zāļienas mēlot. Nu, cik tu pamodi? Es neesmu gājis galā. Mēs neviens nesam gājis. Izbrauc ar prīgu. Protams, lai no mūsu galiem atbraukt, jā, es jau Mūrnietes kundze arī nāk. Skolotāji ir pelnījuši, ka viņas uzklausa. Variet runāt šeit. Gaidījām šo tikšanos, tā bija Saeimas iniciatīva, lai šāda tikšanās notiktu Līsdas pārstāvjiem. Jau tanī brīdī, kad mēs dzirdējām, ka šī akcija pie Saeimas notiks, mana pirmā doma bija, protams, ja pie Saeimas nāk skolotāji, mums arī viņi ir jāicina iekšā Saeimā un jāuzklausa. Līdz ar to es ļoti priecājos, ka Mikiško kundze arī piekrita šai sarunai. Es esmu gandarīta, ka izglītības ministri ir atcēlusi braucienu uz Briseli un arī var būt šeit un tikties ar Līsdas pārstāvjiem. Un laipni aicinu visus Līsdas pārstāvjus Saeimā, lai mums būtu iespēja atklātai sarunai un mēs varētu nonākt pie tālākajiem rīcības modeļiem. Jums ir kaut kas, ko piedāvāt? Es domāju, ka šī būs saruna, kurā mēs meklēsim risinājumus. Lūdzu, mums Jā, ir. Vai ne? Mēs jau esam pacientīgi. Visam liecinieki. Kāpēc? Mēs visi skolotāji zināja, kā karobočka. Tu jau esi neieroši.
Labrīt! Labrīt! Ar kādu noskaņojumu esam šodien ieradušies šeit? Ar noskaņojumu, ka mēs gribam sev izteikt savu vēlmi. Kas ir galvenais vilcienos tās vēlmes ieskicējot varbūt nedaudz? Ka skolotājs nav pienācīgi novērtēts no valsts, nav nekāda valsts atbalsta. Mums ir nepieciešama nepārtraukt uzlabot savu kvalifikāciju, iegūt izglītību un mēs gribam ar prieku iet uz skolu. Un bērni grib mūs redzēt priecīgus. Un skolotājs ir priecīgs vienalga, lai kāda viņam ir šie apstākļi. Un visu laiku mēs dzīvojam taupības režīmā, nepārtraukt. Un dzīve taču iek uz priekšu, bērni grib redzēt interesantus cilvēkus, mūsdienīgus, kas iet līdz dzīvē. Bet ja ir šis valsts atbalsts nav, tad mēs tā dzīvojot taupības režīmā, kas var būt no mums. No kurienes jūs esat, no kuras skolas? Vidrīži pamatskola. Tā kā būtībā šeit ir no visas Latvijas, es saprotu, skolotāju šodien. No visas, jā. Laikam bija cerēts, ka būs lielāks tas skolotāju skaits, kā ir? Ir gada beigas. Ir kontrola darbi, pārbaudas darbi, un mēs nevaram atstāt skolu. Un tāpēc arī droši vien ir šis laiks arī no rīta tomēr nemazāk ietekmētu šo mācību procesu. Jo tas ir ļoti saspringts process tagad gada beigās. Vai vispār ir cerības, ka varētu uzlaboties tā situācija, jo šīs nav pirmais šāda veida streiks? Skolotāji miermīlīga tauta, inteliģenta tauta. Mēs ceram, ka varbūt mūs saklausīs. Un vakar arī bija televīzijas pārraide. Dažādi bija šīs domas, bet šķiet, ka vieni un tie paši cilvēki valdībā nāk un nezinām, kas būs. Atliek cerēt, protams. Paldies jums. Paiesim nedaudz tālāk pie kāda no jūsu kolēģiem. Labrīt! Kāds šorīt noskaņojums? Es teikšu tā, cerība mirs pēdējā, un varbūt beidzot būs Latvijā arī valsts izglītības politika, jo šobrīd ir pilnīgs haoss gan programmās, gan attieksmē, un visskumjāk ir tas, ka skolotāji tiek sadalīti pēc principi. Ja tu dzīvo Rīgā un strādā lielā skolā, tad tu esi pelnījis pieklājīgu atalgojumu, ja tu dzīvo mazpilsētā kā es vai nedod Dievs laukos, tad ir jāiztiek patiesībā gandrīz minimālās algas līmenī, ja? Un, es nezinu, ja lauks un mazpilsētas valstī nevajag, tad varbūt vajag atklāt to deklarēt politikā. Jo šobrīd man personīgi vairāk sāp šis netaisnīgums. Un arī šī te vienaldzīga attieksme no izglītības ministrijas ierēģņu puses. Viņi nedzird skolotāji. Ja mēs sakām, ka šīs programmas nav izdomātas, pārdomātas, ka skolēniem ir tādas un tādas problēmas, un varbūt darām tā, mums pasaka, jūs esat muļķi, jūs neko nesaprotat, jā, un ja nemākat tā strādāt, ejiet prom. Labi, mēs jau varam aiziet. Aiziesim pēc 5-6 gadiem, mēs visi būsim pensijā. Kas strādās mūsu vietā, es nezinu. Kas ir tās galvenās lietas tā nevienlīdzībā, kas būtu jāmaina, lai varbūt to nevienlīdzību nedaudz izlīdzināt? Nauda seko skolēnam. Un līdz ar to skolas laukos ir vienkārši nāks slēgt, jo naudas nav, jo bērnu ir salīdzinoši maz. Ja bērni ir mazākā 100 skolā, tad skola nav rentabla, to nevar uzturēt. Bet programmas visur ir vienādas, stundas ir pilnīgi vienādas. Es strādāju arī vakarskolā ar 5-6 skolniekiem kādreiz. Es gatavoju stundu un nostrādāju tieši tāpat kā 25 parastā klasē. Bet samaksā mums dažādi. Ļoti dažādi. Kvalitāte jau arī ir vienāda, kā laukos, tā pilsētā. Mēs visi esam vienādi, jā, bet maksā mums tomēr ļoti atšķirīgi ir. Starp lielajām skolām es saprotu, ka atšķirība ir 70-80%. Skumji, bet tā tas ir. Ir cerība, ka kaut kas varētu uzlaboties? Jūs taču ziniet, cerība ir mirs pēdējā, bet ja kaut soli pa solim regulāri, varbūt politiķi beidzot 4-5 gadu laikā izdomās, tomēr pārdomās izglītības politiku, jo pēc tam, kas nāks pēc mums strādāt, pie pašreizējas attieksmes, es nezinu. Tad viņi būs spiest to darīt pēdējā brīdī, varbūt labāk sāk to darīt tūlīt. Lai viņi sāk pildīt to, ko sola, tad jau var būt labi. Kādas muļķības? Kurš tad var nesolīt? Atcerieties, ko teica cienījamies Repša kungs.
meklēju. Rekur, mums ir arī jaunā skolotāja vēl. Mums tā kā, jā, bērndās audzinātāja. Ko, labrīt. Kāds noskaņojums šorīt? Pozitīvs. Nē, labi, viss kārtībā. Līsda pārstāvis arī šodien ar mums kopā ieskicējam varbūt šīs dienas piketa mērķi un šo te plānu, kas šodien šeit notiek. Labrīt. Tā ir attieksmes paušana, jo mūsu galvenā prasība šobrīd ir vienkārši rezervēt naudu atalgojuma reformai, kuru sola visi no nākamā gada septembra ieviest jaunu atalgojuma modeli. Tas, kāpēc pedagogi šeit ir sapulcējušies, tas ir vēlreiz, lai atgādinātu deputātiem par priekšvēlēšanu laikā dotajiem solījumiem, kas ir apliecināti rakstiski arī ar vienošanos ar arotbiedrību. Šobrīd savot abas iesaistītās puses ir iegājuši Saeimā uz sēdi, kas tur tiek runāts un kas tiek lēmts tur. Tieši šobrīd notiek sarunas starp arotbiedrību un Saeimas deputātiem un no visām politisko partiju frakciju pārstāvjiem par to, kāds ir reālās iespējas rezervēt, nevis pat piešķirt, bet rezervēt adekvātu summu jaunā modeļa ieviešanai. Šobrīd no ministrijas prasītajiem, lūgtajiem finansējumiem, kas ir 12 līdz 36 miljoniem, valdību Saeimu atnesot budžeta portfeli ir rezervējis tikai 3 miljonus. Šobrīd notiek iekšā tirgošanās, debates, argumentu kaujas par to, vai ir iespēja kaut kāda papildus rezervēt un atrast naudu nākamā gada budžetā, lai tā reforma, kuru mums tik skaisti sola, nekrātu putekļus pēc tam, nepazustu un viņi vienkārši nevarētu ieviest finansējumu trūkumu dēļ. Kā izskatās, vai šis pikets varētu nest rezultātu jau tuvākajā laikā? Ir grūti izmērīt. Mēs jau varētu arī nedarīt neko no sērijas un tad gaidīt, ka no gaisa nokrīt. Bet līdzinājā pieredze neliecina par to, ka kāds deputāts vai kāds politiķis būtu atnācis un vienkārši paprasījis, vai jums skolotājiem nevajag papildus naudu. Ir grūti izmērīt vienas aktivitātes rezultātu, bet mēs ceram, ka jā, tas varbūt parādīs to attieksmi. Paldies jums! Jā, pa labu. Labrīt! Kāds noskaņojums šobrīd? Pagaidām nevaram saprast, kas te īsti notiks. Neviens nerādās, negrib ar mums runāt, laikam. Nekas nenotiks? Protams, ka nekas nenotiks. Kas te var notikt? Vai tiešām tā situācija ir tik bezcerīga, ka tā situācija neuzlabosies, jūsuprāt? Neviens jau neko nesola, piedāvā iet mežā strādāt, lai var vairāk nopelnīt. Varbūt bērni audzina mežā? Sola dod to vārdu netos, solis. Tagad kaut kā ir mainījušies. Bet solīt jau vajag. Kurš var nesolīt? Kā var nesolīt? Tas skan jau gadiem. Kā var nesolīt? Visiem nesolīs, tad taču neievēlēs. Tāpēc jau sola un pēc tam saka, ka neko nav solījuši. Jūs noticējāt? Protams, ka nē. Stāvēs klases priekšā. Kaut kas jau jāievēl bija. Ieskicēt varbūt nedaudz tās lietas, kas ir tās galvenās, kas ir tā neapmierinātība šobrīd. Jūs strādājat par minimālu algu? Nē. Tā ko mēs runājam. Jā, jābūt ar to mierā. Mums arī ir bērni, kuri grib ēst un grib kaut kur izglītoties, bet mēs nevaram savus bērnus izglītot. Mēs varam svešus bērnus izglītot. Tas mums jādara ir ar. Tas mums ir jādara pietiekuma augstā kvalitātē. Arī izglītība prasa vienmēr uzlabot un papildināt. Finansējuma trūkums, tā ir viena lieta, varbūt tā finansējuma pārgala kaut kāda jūsu skatījuma arī, teiksim, nepareiza, vai kā jūs prāt? Ja deputāti var strādāt ar vidējo izglītību, bet bērndārzā vajag speciāli pirms skolas augstāko un vēl kursus papildus, tad es domāju, ka jauna atalgojums arī salīdziniet. Ko jūs lūdzat?
es saku, skolās skolotāji saņem tomēr lielāku algu. Es nesaku, ka tas ir savādāks darbs, bet arī pirmsskolā skolotāji strādā un saņem 420 eiro pirms nodokļu nomaksas, un tas ir smieklīgi. Arī pirmsskolā skolotāji gatavojās savam pedagoģiskam darbam, par ko netiek papildus nevienam nekas maksāts. No kurienes jūs esat? No Saldus. Es saprotu, ka te dzirdēju no skolotājiem, ka tās lielās skolas tur būtībā tā situācija ir labāka, jo tālāk no Rīgas, jo tālāk no lielajām pilsētām, jo tur ir grūtāk. Protams, jā, tā tas arī ir. Pagastā ir 20 bērni, un tas ir vienīgais centrs, kas tos cilvēks pietur tam pagastam. Ir tā skola, un kad nebūs tā skola, tad tas skaitās pagasts ir izputējis. Nu, kas gucuļu brauks atkal, vai kas? Nu tā tas ir. Vajag pabraukt, un skolotāji jau vienīgie tur ir palikuši tie kultūras nesēji. Un paskatieties, kāds ir bērnu kontingents, kas nāk. Ar vien sliktāks un sliktāks. To pašu ministri, vienu dienu ielaist skolā, lai pastāv vienā klasē pamāca, otrā, lai iemāca. Un tad var runāt, ka viņi nezin, kādas mums ir algas. Kā varbūt ministrs neko nezina. Saprot, tad varbūt viņi tiešām, es nezinu, es kā speciālais pedagogs varbūt teiks, varbūt viņi tad mans kontingents ir. Ko jūs cerat šodien saklausīt šeit no vadības? No vadības saklausīt? Es domāju, ka mums vajadzēja sākt streikot maijā uz valsts pārbaudu darba laiku, ka tie viņu briljantiņi arī skolu nepabeigs. Un tad mēs redzēsim, ka viss tur vainīgi ir skolotāji. Viņiem naudu nopirks viņus. Man nevajag to naudu, vajag arī kaut kādu cieņu tomēr. Cieņas nav nekad. Banku klerks ir Dievs. Ko banku klerks dod un ko dod pedagogs? Nav ne policisti, mums nav nekas, mums nav pedagogi nekas, ārsti mums nav nekas, bet banka un ministrija, tas ir viss. Ko viņi dod cilvēkam? Neko. Kredīts paši muļķi tautu ņem, ko nevar pēc tam atmaksāt. Un ko solīja sākumā pedagogam, kādas algas vispār pedagogiem solīja. Es esmu Rīgas pedagogs, bet nonāku uz laukos. Es ļoti redzu to starpību. Tā kā nav ko. Ministru, kur viņi pazuda? Iznāca kostīmiņā pastāvēt. Tas, ka tagad runā, ka publisko tās algas, publiskos jau tās lielās, bet lai redz arī to atšķirību. Kāpēc likme nepublisko tad? Nu jā, ar tām zemākajām. Jā. Un kādi darba stāži cilvēkiem? Kas ir palikuši skolās? Tās, kas pabeiguši arī pivu, 20 gadīgas meitenes aizmukuši viss ir. Taču neiztur vairs šito. Labs ir, paldies jums. Labs ir, jā, labs ir. Vispār vīriešu trūks skolā, ko jūs tādiem spēļ? Nākiet uz skolu pastrādāt. Viņiem gribas ēst. A skolā vai tu nesanāku, cik mēs labi izskatāmies? Nē, labi, jā, tas jau ir vienīgi. Sveiki! Kāds noskaņojums šorīt? Tāds optimistisks. Ceram, ka mūs sadzirdēs, pamanīs, ka mēs arī esam cilvēki. Jauki, pacietīgi, bet ar gadiem tā pacietība pamazām zūd, jo pamanīt, ka jaunie skolotāji skolās ienāk ļoti reti. Viņi paskatās, viņi grib dzīvot tagad, nevis kaut kad.
mūsu vadība tomēr risinās godprātīgi un saprātīgi, lai jaunie neaizbrauktu prom, lai strādātu Latvijā. Un galā mēs esam nodokļu maksātāji. Pastāstiet nedaudz par savu plakātu. Kas jums uz plakāta ir attēlots? Plakātā mēs redzam, ka skolēns var atļauties labas lietas, bet skolotājs, protams, veselīgu lietu, velosipēdu. Velosipēds ir, protams, veselībai ļoti jauks, svaigā gaisā. Varbūt nedaudz labāk nekā BMW dažkārt, vai ne? Tieši tā, bet attieksme. Tas skolēns pabrauc garām skolotājiem, kas viņu ir mācījis, un viņam tā cieņa nebūs, ja tas skolotājs nebūs vismaz līdzvērtīgā līmenī. Gan situēti, gan arī savā izglītībā, jo skolotājiem jāiegādājas grāmatas. Viņš nevar ar to veco bāzi, kas viņam ir iztikt visu mūžu. Tā kā. Tas arī būtībā ir attēlot. Jā. Paldies, mums lai izdodas. Paldies. Bruto vai neto? Bruto vai neto? Bet tas jaunais modelis, kas nāk 40 stundas, ko tas? Cik būs par jauno modeli? Ja 21 kontaktstunda, tad, teiksim, līdz 40 ir pārējais apmaksātais darbs, kas ir gatavošanās, labošanas un viss pārējais. Tad tā likme, kas šobrīd tiek plānota, varētu būt ap 700. Un cik tad neto ir 450? Un cilvēks var nodzīvot ar 450 eiro mēnesī. Tas ir mazāk. Jūs mums noņemat iespēju pelnīt un samaksājat mazāk. Ko saprotat? Ko jūs saprotat? Es jums paskaidroju, ja? Ja 700, jūs mums noņemat iespēju piepelnīties, jo būs 40 stundas, ja? Un jūs mums noņemat iespēju pelnīt. Un nepieliekat algu. Tātad jaunais apmaksas modelis mums būs mazāka alga. Gan izies pirmie tagad pārbaudas šie te modeļi un tad redzēs. Ja neapmierina, tad runājam tālāk. Bruto noteikti nevienu neapmierinās. Nevienu. Tas ir viena likme, pie kuras var būt dažādas papildus piemaksas. Bet šobrīd iziet jau no modeli. Un tad redzēs, jo šobrīd ir 4 miljoni. Ja nepieciešams, ministra prezidenta ir solījis arī 12. Bet rēķinoties, tas ir uz 4 mēnešiem nākošā gada. Ja iet 16. gads, tad uzreiz jāreizina vēl ir 3, ja? 12 reiz 3, 36 miljoni. Ja vakar žurnālists Bojārs ir aprēķinājis, lai šo te jauno modeli ieviestu un lai skolotāji būtu apmierināti, vajadzīgs 100 miljoni. Nē, tas bija cits cipars. 100 miljoni. 100 miljoni, lai būtu visiem 1000, teiksim, visiem pedagogiem likme. Tad vajag 100 miljonus, jā. Jā. Protams, ka nākošais gadu un aiznākošais gadu, es neņemos solīt, ka... Jo, ja 1000 bruto, tad cik neto sanāk? Kāda alga, ja? 750. Tā ir tāda izdzīvošanas alga. Gan es zinu, man sievai skolotājs zina, 450 uz rokām saņem, jā. Un 4 bērni un arī, Sponsorējat, vai ne? Un ja skolotāji nav, kas viņu sponsorēja? Es piekrītu, ka jā, ir jābūt lielākai, bet mēs par to tiešām cīnīsimies. Un kāpēc ir tāda attieksme? Pielikums ir medicīnai, pielikums ir aizsardzībai, jā, bet skolotājiem Straujama kundze pateica, jā, tieciet galā. Nē, savādāk viņa teica, ja būs jaunais modelis, tad vismaz 12 miljoni būs nākošā gada 4 mēnešiem. Un attiecīgi pēc gada tātad 12 reiz 4. Bet kur ir solīta 10% ar 1. janvāri? 10%, ja mēs šobrīd pieliekam vienlīdzīgi saņems, teiksim, 10% tie, kas saņem laukos 400
100 uz papīra un saņems 10% tie, kas saņem 1500. Tātad tiem sanāks 150 pielikums, ap šiem sanāks 40 pielikums. Un nav taisnīgi, ja visiem pieliek tagad 10%, plus pakāpju atšķirības visas šīs. Bet, mīļie deputāti, kā lai mēs jums uzticamies? Kā lai mēs jums ticam? Es tikko mēnesi esmu sācis strādāt, ja es varēšu, tad es darīšu. Paldies, ka uzklausījāt. Nav mums ticība. Šitas Bet tas jau nav Labrīt. Labrīt. Jūs ar dziesmām? Jā, bet, protams, kā vienmēr, pirmsskola vienmēr dzied. Nemaz citādāk nevar būt, tur nav nedziedoši. Mūzikas skolotāji vai kā cita, bet dzied? Visas mēs dziedam. Mēs visas. Mums ir jādzied no rīta līdz vakaram. Ar kādām emocijām un domām esat nākuši un ar kādām cerībām galvenais? Cerība jau vienmēr mirst pēdējā. Mēs ceram un apelējam pie valsts vīru saprāta, ka tiks novērtēti mazo cilvēciņu audzinātājs, ka viņas arī vēlas nopirkt dāvanas savai ģimenei. Viņas audzina mazos cilvēciņus, rūpējas par citiem, bet saviem bērniem nesanāk. Un saviem bērniem ir jāsaprot, ka mums ir idejas vārdā jāziedojās. Mēs gribam drusku lielāku naudiņu. Drusku, ne jau daudz, neprasam. Cilvēcisku cieņu, lai saglabātu. Tā. Pastāstiet nedaudz par savu plakātu. Jums tāds interesants plakāts arī. Kas tur ir attēlots? Tuvojas Ziemassvētki. Mēs esam rūķu formās. Tā mēs arī ikdienā bērnus iepriecinam, ja? Šīs sajūtas, tā ir sola, bet nav, un tie solījumi aizbrauks kaut kur nezināmā virzienā, bet es ceru, ka tās kamanas pagriezīsies atpakaļ un tomēr būs. Un būs pilnākas, nevis spīga iekšā. Paldies. Kas jūs bijāt? Jā, neiet Tās nelaiž tādā dēlī, ka vajag. Kā var pazaudēt miljonus skolotāju algām, kas tur bija pirms gada vai kāds? Nevar noliek priekšā paši izglītības darbinieki, noliek priekšā dokumentu. Mazākā alga 420 eiro, lielākā 1200 par vienu slodzi. Mazākā 420. Bet tā, es jau nerunāju par to, kas ir realitāte. Es runāju par to, ko mums noliek priekšā. Kādu modeli tur var uztaisīt? Ja vienam ir 1200 eiro un otram ir 420 eiro. Skolotāji, ja? Es domāju, arī pirmskolas iestādes tajā skaitā. Un ar to algu publicēšanu tagad, kad visas universitīs vārdā uzvārdā un viņa algu klāt nepierakstot, kāda ir slodze, nepierakstot, cik viņš tur skolēns apmāca, tā ir pilnīgi pazemošana cilvēks. Tas, kas ir ierosinājums, arī tas neko nedod, jo tikai publicēt to valsts doto algas daļu neko nenozīmē. Veselā rindā pašvaldība ir pielikt naudu klāt. Ministrijai arī jāzina, kādas ir skolotāja algas. Ja viņi to nevar uzzināt bez publicēšanas, tad kas tā pa ministriju? Normāls praktis būtu, ka vismaz 3-4 nedēļas spēj tiek piesardzīgiem ierēdņiem ar gadījumā ar sabiedriskām organizācijām. Saprast, kas ir plānots, ko to naudu var izdarīt, ko grib sasniegt. Saruna jau nenotiek. Saruna ir vienā virzienā, tikai. Un plus vēl ar absolūto demagoģiju, tāpat mēs neatbalstām to priekšlikumu par algu uzvārdiem. Kāpēc jādiskutē skolotājs, jo kāda ir vide? Bērns jau tagad necienīs skolotāju. Viņš teiks, ka tādu algu mani māca, tad lai publisko absolūti visas algas, ja absolūti visas izdevumus. Kā mēs ar Geišanu jautāsim, ko? To pašu. Es pats varu pastāstīt.
tad jūsu prasības atbalstu. Jūsu prasības ir taisnīgas, un risinājums mums ir. Šodien sniegsim iekšā saskaņotu ar Lizdu piedāvājumu par 12 miljoniem eiro nākamgad no 1. septembrā un 36 miljoni nākamajā gada uz aiznākamo gadu arī. Jā, ar Lizdu viss ir saskaņots, es par šo cīnīšos. Jūs to zināt īstenībā. Jā, un šo te skolotāju vārdu uzvārdu publiskošana ar atalgojumu tiks atcelta. To jūs arī zināt. Pateicoties tam, ka savlaicīgi pievēršam tam uzmanību. Jā, paldies, ka atbraucat. Es iešu, paudīšu savu viedokli arī šodien tur no trījības. Labi. Kā vienmēr pirmais rindas Liepājā. Tas ir pareizi. Ļoti neliederīgi. Tieši tā, ļoti neliederīgi. Prioritāru uzdevumu sarakstā, kam ir jātērē tā nauda? Tātad deputāti nav savu uzdevumu augstumos. Ja viņi atļauj izlietot neliederīgi naudu. Nē, pirmkārt, 11. Saeima nostrādāja tā, ka rezultāti ir šeit redzami. Otrakārt, mēs strādājam 1 mēnesi, bet valsti pārvalda valdība. Jā. 12. Saeimā ir 11. Saimas deputāti. Cik procenti? Valdošās koalīcijas prasiet, jo budžetu sastāda. Pirmkārt, mēs esam opozīcijas deputāti. Jums šis jautājums jāuzdod tiem. Jā. Tieši tā. Bet mēs aizstāvam jūsu tiesības, lai jūs saprastu. Apmierināti, jā, ar savu algu un ar savu... Mēs jums tūlīt atvedīsim koalīcijas deputātus. Jā, lūdzu. Tā, diemžēl, atkal ir opozīcija. Citādāk nevar. Citādāk cilvēki tur nedzird. Jā? Jūs dēliņš. Bet jūs dzirdēsiet. Es ceru. Jo man ir tāds jautājums, cik ilgi cilvēks var slāpes remdēt ar tukšu krūzi un cik ilgi tas skolnieks varēs ņemt no tukša skolotāja. Jo drīz mūsu algas 420 eiro no 1. janvāra, ja tiks paaugstināts iztikas minimums, starpība būs tikai 60 eiro. Vai tas ir normāli? Es domāju, mēs esam pazemoti līdz pēdējam. Es jums piekrītu. Es jums pilnīgi piekrītu par to. Vai jūs mūs atbalstīsiet? Mums ir jūs jāatbalsta. Mēs ļoti ceram, ka jūs mūs atbalstīsiet. Jā, nē, mums nav. Kaimiņš neklusē! Skaļāk! Es nesaprotu, kā var skolotāji domāt, kad kaimiņš klusē. Ko lūdzu? Vai es filmēju piketu? Vai jūs taču redzat? Skaļāk! Visiem 13 reizes. Ar kādu plakātu jūs atnāk? Es teiktu, ziniet, kādu plakātu jūs atnāk? Izglītība deputātiem. Tieši. Jā, ar tādu plakātu jo jūs atnāk. Arī mēs esam savu roku pielikuši, lai jūs šeit sēdētu. Protams. Nē, skolotāji, mēs tagad piesim streikot, bet mēs tagad diezgan piesam. Skolotājiem ir jāstrādā, nevis jāstreiko. Nē, mēs streikot. Galvenais nesakašķējieties savā starpā, jo jūsu spēks ir tas, ka jūs esat kopā. Ja? Ok, turamies. Ja? Lai veicās. Laimīgi.
nekas vairāk. Tad sajūtīsim savus bērnus nav kur likt. Ņem laukā, kaut vai šīkot mobiļu. Mums jau saimā te nav jāsaka modeļi. Ministrijai būtu tas jāsaka.
notiek? Vai tagad jūs man dzirdiet? Mēģināšu cik vien skaļi varu. Labrīt visiem! Paldies, ka jūs šeit esiet! Mums tikko kā beidzās sarunas ar Saeimas priekšsēdētāju Mūrnietes kundzi. Mēs vēlreiz akcentējām, kur mēs esam, stāstot par to situāciju un par motivācijas trūkumu turpmāk. Pašlaik mēs esam saņēmuši solījumu, ka premjerministre pate kontrolēs regulāri jaunā modeļa izstrādi. Tātad kontrolēs jaunā modeļa izstrādi, sekos līdz, kā šis process notiek, un mēs būsim aktīvi un iesaistīsimies šajā procesā, lai būtu labākais rezultāts, kāds vien ir iespējams. Mēs lūdzām arī deputātus nešķelt skolotājus, nešķelt skolas un akcentēt šo momentu, cik izglītība ir svarīga Latvijas turpmākai attīstībai. Mēs esam saņēmuši solījumus, un es aicinu jūs visus ļoti rūpīgi sekot līdz šo solījumu izpildei. Jūs tikāties šeit ar 100 gudrajām galvām, kuras mēs tikko esam ievēlējuši, un tātad lūdzu arī saviem vēlētajiem deputātiem prasiet šo atbildību par pieņemtajiem lēmumiem. Pašlaik plus pedagoga atalgojumam nav, bet, kā es jau iepriekš teicu, ir premjerministres solījums, ka jautājums tiks risināts. Veiksmi! Jā. Paldies par jūsu atbalstu. Paldies, ka jūs šodien bijāt. Paldies, ka jūs mēģinājāt runāt ar deputātiem. Tas ir jādara katru dienu. Un veiksmīgu darbu dienu un cīnāmies par savām tiesībām, ja vajadzēs arī ar streika palīdzību. Paldies jums visiem! Aiz muguras uzmanīgi filmē. Uzmanīgi aiz muguras filmē šitiem. Kur ir Ventspils? Kur ir Ventspils? Kur ir Kuldīga? Kur ir Ventspils?
jāskatās, kāds ir apmaksāti. Vai mums būs jāuzturās šīs 40 stundas skolā, vai mēs varēsim strādāt mājās. Un vēl mums tiks liekta iespēja strādāt. arotbiedrība arī sagatavojas sarakstu ar iepriekš dotiem solījumiem, kas patiešām objektīvi nav pildīti, un skolotāji nav vainīgi, protams, par tiem solījumiem, kas ir doti iepriekš un nav pildīti. Kā izglītības un zinātnes ministre
varu tikai teikt, ka šajā brīdī prasības gan no arotbiedrībām, gan no valdības ir bijušas ļoti līdzīgas, un tās prasības ir no arotbiedrībām par to, ka ir nepieciešams pildīt solījumus iepriekš dotos, un ir nepieciešams palielināt skolotājiem algu un sakārtot sistēmu, kas nesot gadiem ilgi darīts. Tas pats ir arī valdības uzstādījums, ka ja būs pārmaiņas sistēmā, ja skolotāja atalgojuma modelis būs līdzsvarots un sakārtots, tad atradīsies arī nauda šī modeļa ieviešanai. Bet visas šīs reformas ir jāveic ārkārtīgi straujā tempā, tieši ņemot vērā faktiski šos ultimātus, kas noteikti nebūs vienkāršs uzdevums, jo nav arī vienprātības ne skolotāju vidū, ne skolu vadītāju vietā par to, kādam tur būtu jāizskatās ideālam modelim. Un mēs sagaidām šajā procesā vislielāko atbalstu tieši no arotbiedrības, lai nonāktu pie visām pusēm vēlama risinājuma. Tas, ko skolotāji šeit prasa, ko jūs dzirdējāt, naudu. No 1. septembra viņi var cerēt, ka šis naudas pielikums lielāks samaks par padarīto darbu. No 1. septembra. Tas būs atkarīgs no tā, vai mums kopā taiskaitā ar arotbiedrībām izdosies vienoties par visiem pieņemamu atalgojuma modeli. Un šis atalgojuma modelis ir arī priekšnoteikums, ar kuru mums ir jāvēršās valdībā. Un no valdības lēmuma būs atkarīgs, cik liels būs papildus finansējums un līdz ar to, kāds būs arī konkrēts pielikums skolotāju maciņā. Es nevaru šobrīd pateikt konkrētus skaidrus. Vai nebiedē par streiku šeit arī runāja pedagogu streiks vai nebiedē ministriju iestrādājums? Vārds biedēt vai nebiedēt nav adekvāts situācijas vērtējums. Es domāju, ka ne es kā izglītības ministre, ne arī neviens Latvijas iedzīvotājs nevar būt apmierināts ar to, ka mēs esam situācijā, ka skolotāji, kas ir ārkārtīgi svarīga sabiedrības daļa, piketē pie Saeimas. Tā nav situācija, kurai valstī vajadzētu būt. Līdz ar to šis nav jautājums par bailēm vai bezbailību, šis ir jautājums par to, kā sakārtot sistēmu, ne tikai, lai augtu skolotāju algas, bet arī, lai uzlabotos izglītības kvalitāti, jo sabiedrībā šobrīd nav viennozīmīgs vērtējums. Tā skaitā ir nepieciešams palielināt skolotājiem algas. Es kā izglītības un zinātnes ministri uzskatu, ka atalgojuma palielinājums skolotājiem ir nepieciešams, jo arī daudz pētījumu apliecina, ka kvalitāte ir atšķirīga, tā skaitā no skolotāju algas. Ne tikai, bet arī. Skolotāji šodien saka arī pieprasa streiku. Kā jūs vērtējat šādas prasības? Es jau minēju, kā vienmēr esmu teikusi, ka arotbiedrība pārstāv vairāk nekā pusi Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku. Un acīm redzot, tas ir šo darbinieku lēmums, kādā veidā paust savu viedokli. Jūs to atbalstāt vai neatbalstāt? Es atbalstu pieeju, ka katram ir tiesības šajā valstī paust savu attieksmi likumīgā veidā. Tas streiku var kaut ko atrisināt, vai tas drīzāk ir ceļš uz nekurieni? Es atkārtoju vēlreiz, šī ir izvēle par protesta formām, kas ir paši cilvēku ziņā. Kā jūs ministri motivēsiet jaunā modeļa izstrādi, jo pašlaik notiek datu vākšana. Kopš marta mēs esam daudz diskutējuši. Tomēr izglītības un zinātnes ministrijas ierēģiem šajās darba grupās darbs nav sekmējies un patiesībā sakot nekāds modelis, kas bija jāizstrādā līdz mācību gada sākumam. Šī mācību gada sākumam netika izstrādāts un pat labi notiek tikai datu vākšana. Īstenībā tie dati visi ir pieejami visu sistēmā. Kādas jums ir plāni un darba metodas, lai patiesībā šo modeli izstrādāt un tas līdz mācību gada beigām tomēr valdībā tiktu nonāktu?
Es diemžēl varu komentēt tikai to, kas ir noticis aizvadītā mēneša laikā. Es esmu pārunājusi procesu Izglītības un zinātnes ministrijas darbiniekiem, un es ceru, ka mums izdosies organizēt turpmāko darbu ļoti konstruktīvi un sadarbībā, ļoti ciešā sadarbībā ar partneriem. Šī sadarbība jau it kā visu laiku ir notikusi, bet nav nekāda rezultāta tam darbam, ir tikai priekšlikumi, un ar šiem priekšlikumiem mēs te esam 9 mēnešus reāli pavadījuši. Un kas ir plānots no 1. janvāra šo modeli aprobēt visās skolās? Tas nozīmē, ka visās skolās skolotāji uzskaitīs savu laiku, ko viņi pavada gatavojoties mācību stundām, nodrošinot mācību procesu, audzināšanas procesu, kā tas izpaudīsies, kas tiek rakstīts ministrijas preses relīzēs. Tas ir viens no procesa soļiem, bet mēs šobrīd arī intensīvi diskutējam ar kolēģiem ministrijā, kā procesu pātrināt un padarīt efektīvāku. Bet es tiešām varu komentēt tikai aizvadītā mēneša pieredzi ministrijā. Bet jūs arī bijāt tomēr iesaistīti visā šai procesā, kas ir sācies jau martā, un tomēr sekojas līdzi. Nē, es nebiju iesaistīta un nesekoju līdzi. Procesa viedokļi. Nē. Iespējamā misija tur nebija. Bet kā jūs vērtējat to, kas pašlaik šī mēneša laikā ir noticis, un kad valdība tomēr ir uzstājusi, ja nebūs modeļi, nebūs arī naudas? Šī noteikti nav nepatīkama, nevienkārši situācija arī man kā Izglītības un zinātnes ministrei, jo es ļoti labi apzinos, ka pusgada laikā ir jāpaveic ļoti daudz, un es nevaru teikt, ka tā varbūtība, ka mēs būsim veiksmīgi, ir 100%, bet tad ir otra alternatīva nedarīt neko, un tad nav ne iespējamu reformu, ne naudas, un tad es izvēlos darīt. Bet tā nebūs vienkārši situācija. Jā, jums droši vien tur ir ļoti intensīvi jāpiestrādā, lai tas tā nekārtība, kas tur par labu valda, tiktu tomēr kaut kādā operatīvā rīcībā pārvērsta, jo nevar vākt tos datus, kas ir visi datubāzē, tagad vesels 2 mēnešus ar to visi nodarbojušies. Kādēļ visi datubāzes? Atvainojiet, es tiešām negribu komentēt par to, kas ir noticis mēnesi iepriekš. Es varu rīkoties tik konstruktīvi, cik es varu šobrīd un šajā brīdī. Viss sagaidām sveikt. Nē, es domāju, ka šodien ir sveikt. Rītinājums Mēs esam pieraduši, pasmējās par mums. Visi, jā, mēs tikai streiku.